Mūsu valoda. Izteikti. Divdabi izteikts aplami lieto pēc krievu valodas līdzības. No šā divdabja darināts nevajadzīgs adverbs izteikti, arī kā krievu valodas atdarinājums. Latviešu valodā ir labi vārdi, kas nerada pārpratums un ko sen lietojam, piemēram, acīm redzot, acīm redzami, daudz, īsti, krasi, ļoti, noteikti, sevišķi, skaidri, spilgti, stipri. Pēdējos gados krievu valodas ietekme pastiprinājusies, un daudz jaunākās paaudzes darbinieki visu minēto latviešu valodas vārdu vietā sākuši lietot vienu vienīgu krievu valodas atdarinājumu – izteikti, ar to noplicinot mūsu valodu, padarīdami to mazāk skaidru. Pēc sprādziena Omas pilsētā Ziemeļīrijā no radikālisma izteikti novērsās lielākā protestanta kopienas daļa. Izglītībai paredzētais finanšu apjoms ir izteikti mazāks par nepieciešamo. Viesojoties Toronto, apkārt bija izteikti latviska vide. Daudz runātāju izteiksmes līdzekļi ir izteikti antipātiski. Laikraksts iznācis ar izteikti asām publikācijām par izteikti asu tematiku. Labosim! Pēc sprādziena Omas pilsētā Ziemeļīrijā no radikālisma acīm redzami, nevis izteikti, novērsusies lielākā protestanta kopienas daļa. Izglītībai paredzētais finanšu apjoms ir daudz, nevis izteikti, mazāks par nepieciešamo. Viesojoties Toronto, apkārt bija īsti, nevis izteikti, latviska vide. Daudz runātāju izteiksmes līdzekļi ir krasi, nevis izteikti, netīkami. Laikraksts iznācis ar ļoti, nevis izteikti, asām publikācijām, par sevišķi, nevis izteikti, asu tematiku. Vēl citi teikumi, kopā ar labojumiem. Cauri viltus tautas draugu tērpam noteikti, nevis izteikti, lien ārā pašlabuma un varas kāres āža kāja. Japāna, būdama Āzijas valsts, ir ar skaidri, nevis izteikti, rietumnieciskām interesēm. Nopietnas politiķis kritiskās situācijās kļūst īpaši, nevis izteikti, spēcīgs un līdzsvarots. Vācija ir gājusi spilgti, nevis izteikti, demokrātisku attīstības ceļu. 1998. Gads bija stipri, nevis izteikti, nelabvēlīgs kartupeļu audzētājiem. Labojams arī šāds teikums. Baltā krāsa ir izteikti neitrāla un viegli savienojama ar citām krāsām. Labāk teiksim, ka baltā krāsa ir pavisam vai gluži nevis izteikti neitrāla un viegli savienojama ar citām krāsām. Vārds izteikti, kas vispār nav vēlams, nebūtu jālieto arī pārākajā pakāpē. Daudz deputāti arvien izteiktāk pagriezuši muguru vēlētājiem. Būtu jāsaka, arvien vairāk, nevis izteiktāk, pagriezuši muguru vēlētājiem. Latvieti, cieni sevi, runā latviski. Un ne tikai runā, arī domā latviski. Ieteikumu sagatavoja biedrība Latvietis.